Cienījamie vēlētāji, mums kopā ar jums ir palikusi pēdējā iespēja glābt mūsu valsti, nosargāt nacionālās intereses un uzlabot katru iedzīvotāju labklājības līmeni. Mēs esam par neatkarīgu, drošu un labklājīgu Latviju, kurā gribētu dzīvot gan mēs, gan mūsu bērni un mazbērni. Mēs esam par Latviju, kuras sabiedrība vieno patriotisms un savstarpēja cieņa, kur visiem Latvijas iedzīvotājiem, neatkarīgi no sociālās izcelsmes, tautības un dzimtās valodas vai dzimuma, ir vienlīdzīgas iespējas. Lai atjaunotu sabiedrības ticību valstī un tās nākotnē, valstī jābūt mērķiem, gan īstermiņā, gan ilgtermiņā. Valsts un pašvaldību iestādēm kvalitatīvi jāveic savas funkcijas veselības aizsardzībā, izglītībā, katra sabiedrības locekļa drošībā. Mēs esam par transporta koridora, austrumi, rietumi, infrastruktūras sakārtošanu, veicinot stabilu ilgtermiņa attīstību, īstenojot autoceļu, dzelzceļa, ostu un lidostu sastaisti un piemērojot loģiskas un pamatotas nodevas un nodokļus. Mēs esam par nacionālajām interesēm, mēs esam par Latviju kā valsti ar identitāti. Mēs esam par aktīvu Latvijas interešu aizstāvību gan Eiropas Savienībā, gan attiecībās ar citām valstīm un starptautisko attiecību subjektiem. Mēs esam pret tālāku Latvijas suverenitātes ierobežošanu Eiropas Savienības federalizācijas un funkciju centralizācijas rezultātā. Mēs esam par Latviju, kur cilvēki tic savai valstī un tās nākotnē, kuras efektīvā ekonomika ļauj nodrošināt cilvēka cienīgus dzīves apstākļus, kur ir taisnīga sociālā politika, tiek veicināta sabiedrības integrācija un konsekventi tiek ievērotas cilvēktiesības. Mēs esam par tautas vēlētu prezidentu, kas vairos sabiedrības uzticību, mazinās politisko šķelšanos un kalpos kā simbols nacionālajai vienotībai. Mēs esam par tādu tautsaimniecības modeli, lai godīgi strādājot var nodrošināt sev un ģimenei cilvēka cienīgu dzīvi un labklājību. Valstī jāaizsargā iekšējais tirgus un vietējie ražotāji un pakalpojumu sniedzēji, piemērojot Latvijā ražotiem pārtikas produktiem samazinātu pievienotās vērtības nodokļa likmi, attīstot Latvijas zīmolus, jāveicina kooperatīvā kustība īpaša lauksaimniecībā, jārāda līdztiesīgi ražošanas un realizācijas nosacījumi ar Eiropas Savienības dalību valstīm. Mēs esam pret pensijas vecuma palielināšanu un diskrimināciju pret pensionāriem. Pensijas vecuma cilvēki jāiesaista sabiedrības dzīvē, lai to uzkrātās zināšanas un dzīves pieredzi pilnvērtīgi varētu pārņemt jaunā paaudze. Pensiju sistēmai jābūt godīgai, loģiskai un saprotamai, un tās minimums nedrīkst būt zemāks par valstī noteikto minimālo darba algu. Valsts sociālajai palīdzībai jābūt taisnīgai, individuālai un pietiekamai, lai mazinātu nevienlīdzību, aizsargātu trūcīgus cilvēkus, ģimenes, kuru godprātīga attieksme pret valsti nenodrošina pamatpakalpojumu saņemšanu. Šajā nolūkā pilnveidosim nodokļu sistēmu, samazinot nodokļu slogu iedzīvotājiem ar zemiem ienākumiem, paaugstinot neapliekamo minimumu. Mēs esam par nekustāmā īpašuma nodokļa atcelšanu vienīgajam nekustamajam īpašumam. Mēs esam par atbalstu jaunajām ģimenēm ar bērniem, nosakot lielākus atvieglojumus par apgādājamajiem, izveidojot atbalsta programmas jauno ģimeņu nodrošināšanā ar mājokli. Mēs esam par sabiedrības veselības balstīšanu uz profilaktisko pasākumu pieejamību visām iedzīvotāju grupām, par veselīga un sportiska dzīvesveida popularizēšanu un atbalstīšanu, ieguldot līdzekļus veselības aprūpē un medicīniskā personāla atalgojumā apzināmies, ka investējam sabiedrības veselībā, bez kā nav iedomājama ne tautsaimniecības attīstība, ne labklājības pieaugums. Mēs esam par kultūrvēsturiskā mantojuma apzināšanu un saglabāšanu, nodrošinot tā pārmantojamību nākamajām paaudzēm. Mēs neatbalstām svešu ideoloģiju uzspiešanu. Mēs atbalstīsim uz veselību orientētu tautas sportu. Mēs esam par Latviju un Latvijas tautu, rīcības partija,